Jēkabpilī kā ik gadu pilsētas stadiona teritorijā darbojas slidotava, bet Radža ūdenskrātuves apkārtnē jeb Meža parkā aktīvā dzīvesveida piekritējiem pieejamas divas slēpošanas trases. Maziņā 500 metri, kas ir apgaismota, kur bija pusstundas skrējiens. Jā, apgaismota tātad viņa ir no pussešiem līdz astoņiem, tātad šeit var nākt droši slēpot. Un gaišā dienas laikā, par cik tā trase jaunā nav izgaismota, kuras garums ir 1,5 km, tātad arī ir jau labi iekārtota un var slēpot. Kalna un jaunās slēpošanas trases izveidē SIA Jēkabpils sporta centrs līdzekļus neieguldīja, jo SIA PMK abu objektu izveidē Vedis Smiltis no būvobjektiem. Līdzīgi kā Lemberga Hūte Ventspilī, arī Meža parka slēpošanas trase un nobrauciena kalns ir mākslīgi uzbērts no būvniecības procesā iekūtā nederīgā ielu grunts seguma. Nākotnē kalnu paredzēts paaugstināt, jo nākošajā gadā sāksies divu Jēkabpils lielāko ielu – Rīgas un Brīvības rekonstrukcija. Mēs ar rītdienu sāksim, mēs domājam, ka divu dienu laikā šo lēzeno pusi uz Meža parka pusi iekārtosim, jā, tādēļ ir arī iegādāts burāns, ar ko var blietēt šo gan kalnu daļēji, jā, gan slēpošanas trases, jā, jo bez šīs sniega motocikla to nebija iespējams darīt. Tā kā kalna izveide sākta tikai šogad un augstais laiks iestājies ātrāk nekā gaidīts, šajā sezonā apmeklētājiem vēl nebūs pieejama kalna stāvākā nogāze uz Radža ūdenskrātuves pusi, jo tā nav nolīdzināta un droša apmeklētājiem. Šeit būtu jāiegulda gan līdzekļi, gan jāizveido būtu slēpja noma, gan tas pacēlājs. Ja. Šeit jau ar pilsētas domē ir ļoti saprotoši cilvēki un viņi iedzīvotājiem nāk, kā teikt, vēlas šos priekus sagādāt. Viss atkarīgs no finansējuma, kāds būs pieejams šiem mērķiem. Slēpošanas kalna pilnvērtīgai darbībai būtu nepieciešams arī sniega pūtējs jeb sniega ražotājs, jo no kalna augšas vējš sniegu regulāri nopūš nost, stāsta SIA Jēkabpils sporta centrs vadītājs. Tomēr citi slēpošanas kalni nav piekrituši izīrēt kādu no sev piedrošajiem pūtējiem, taču jauna iegādēja pašvaldības uzņēmumam pagaidām nav līdzekļu.